Labdien! Šī ir podkastu Lielpilsētas otrā epizode. Šodien runāsim par drošību Rīgā un iedzīvotāju uzticēšanos viens otram. Rīdziniekie, salīdzinot ar Tallinas un Viļņas iedzīvotājiem, pilsēta jūtas apdraudētāki un biežāk kļūst par noziedzības upuriem. Rīgas iedzīvotāji neusticās viens otram. Šeit esam gandrīz pēdējā vietā Eiropā. Tas mazina dzīves kvalitāte pilsēta un bremzē Rīgas ekonomisko attīstību. Kāpēc drošība ir tik svarīga? Drošības sajūta ir viena no cilvēku pamatvajadzībām. Drošība ir svarīgs dzīves kvalitātes elements. Noziedzībai un bailēm no noziedzības ir postoša ietekme uz individu, sabiedrību un ekonomiku. Individu līmenī tas izraisa trauksmi, stresu, psiholoģiskus traucējumus. Sabiedrībā tas kaitē cilvēku miedarbībai, savstarpējai uzticībai. Savstarpējā neusticēšanās nozīmē irdenu nesaliedētu sabiedrību, kas palielina ievainojamību pret iekšējiem un ārējiem draudiem. Noziedzība un nedrošības sajūta posta ekonomiku liek mazināt sociālus kontaktus, ar to mazinot ekonomisko aktivitāti. Veidojas apburtais sloks noziedzība, bailes no noziedzības, neusticība cilvēkiem apkārt, zemī ienākumi augsts bezdarbs, vēl lielākā noziedzība. No šī nabadzības noziedzības apburta loka vieglas izējas nav. Jā, Rīga nav tik lielas noziedzības, kā Dienvidu Amerikas pilsētās. Taču, lai sazeltu bailes un neusticībā ar visām tās negatīvajām sekām uz ekonomiku un sabiedrību, pilsētai nav jākļūst par Rio de Janeiro. Jebkurš noziedzības līmenis, kas ir augstāks par nuli, uzliek savu cenu. Mazina dzīves kvalitāte, bremzē pilsētas attīstību. Rīznieki, salīdzinot ar Tallinas un Viļņas iedzīvotājiem, biežāk kļūst par noziedzības upuriem, pilsētā jūtas apdraudētāki un mazāk uzticās viens otram. Katrs piektais rīznieks sūdzas par nozāktu naudu vai īpašumu savai ģimenei pēdējā gada laikā. Tas ir pusotras reizes vairāk nekā Viļņa un divas reizes vairāk nekā Tallina. Tikai puse rīdznieku uzskata, ka cilvēkiem viņu dzīves vietais apkaimē var uzticēties, salīdzinot ar 80% Tallinā un 70% Viļņā. Socioloģiskais aptaujās Rīgā atpaliek no Tallinas un Viļņas pēc visiem rādītājiem, kas saistīti ar noziedzību, fiziskās drošības sajūtu pilsētā, uzticību cilvēkiem apkārt. Jūtos droši naktī staigājot vienatnē savā pilsētā un savā rajonā, uzticos savas pilsētas policijai, droši jūtos sabiedriskajā transportā, uzticos savas pilsētas un savā rajona iedzīvotājiem, bažas par aplaupīšanu, bažas par uzbrukumu, bažas būt aizvainotam, problēmas ar narkotiku tirgošanu, lietošanu, problēmas ar īpašuma, vandalizmu un zadzību. Pēc visiem šiem rādītājiem Rīga būtiski atpaliek. Šodien rīdznieki jūtās daudz drošāk nekā 90. Gados. Kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas progress drošības jomā ir milzīgs. Arī Latvijas mērogā drošības sajūta uz ielas Rīgā un iedzīvotāju uzticēšanās viens otram tomēr ir lielāka nekā Daugavpilī vai Rēzeknē. Bet pēdējo 10 gadu laikā rīdznieku drošības sajūta mainījusies pavisam maz. Šodien, 22. Gadā, Rīga ir viena no nedrošākām galvaspilsētām Eiropas Savienībā. Pēc fiziskās drošības sajūtas pilsētā un uzticības apkārtējiem cilvēkiem mēs esam vienā grupā ar Dienvidu Eiropas valstīm – Itāliju, Franciju, Turciju, Rumāniju. Iedzīvotāju drošība Rīgā atpaliek no centrālās Eiropas reģionā, jau nerunājot par Ziemeļa Eiropas pilsētām. Uzskatu, ka Rīgai ir visas iespējas uzlabot cilvēku drošību vēl vairāk. Tas veicinās iedzīvotāju uzticēšanās viens otram un līdz ar to arī pilsētas ekonomisko attīstību.
Kas tieši jādara? Noziedzības apkarošana ir pasākumu komplekss. Tā nav tikai video novērošanas kameru uzsadīšana, cietuma būvniecība, policistu algu palielināšana. Tas visas ir vajadzīgas lietas, bet iekšlietu iestādē strādā ar sociālas polarizācijas un necietības sekām, ne iemesliem. Latvijai jākļūst turīgākai, ir jāmazina bezdarbs un ienākumu nevienlīdzība, tad mazināsies noziedzība, augs cilvēku uzticēšanās viens otram. Tāpat drošības sajūta pilsētā nav iedomājama bez bezpajumtnieku narkomānijas azartspēļu atkarības problēmu risināšanas. Nepieciešamas lielas, mērtiecīgas investīcijas pilsētas nelabvēlīgu rajonu labiekārtošanai. Liela loma ir sabiedriskajām organizācijām, kas iet ielās un tieši komunicē ar uzliekšņa starp likumību un pārkāpumu esošajiem jauniešiem. Taču noziedzības nabadzības aburta loka pirmsākumi var būt meklējami ļoti neierastas vietās, kā piemēram skolās. Dažās Latvijas skolās izglītība ir zemas kvalitātes, kas nozīmē, ka to absolventiem liekta iespēja izmantot izglītību kā sociālu liftu. Iespējams, ka vājiem skolotājiem būs kreņķis uz dzīvi un rūks nenovīdība pret veiksmīgākiem, un līdz ar to arī augstāku varbūtību konfliktam ar likumu. Turklāt, studiju vide vairākās Latvijas skolās uzkurina necietību un neusticību. Latvija ieņem pirmo vietu Eiropas Savienības valstu vidū pēc skolnieku mobinga, agresīvas, mērtiecīgas un regulāras atsevišķu klases biedru vajāšanas. Gan labai mācību kvalitātei, gan mobinga iznīdēšanai izšķiroši svarīgs cilvēks ir skolotājs. Iespējams, tieši skolotāju profesijas zemais prestižs un salīdzinoši zemās algas Latvijā ir daļa no skaidrojuma noziedzības nabadzības aburtam lokam, kura sekas valsts pēc tam nerimtīgi dabu apkarot, tā skaitā ar dārgām videokamerām un jaunu cietumu būvniecību. Turpinājums sekos.